Labrīt šī rīta diskusijas dalībniekiem. Labdien, labvakar tiem, kas skatīsies un klausīsies diskusijas ierakstu. Mani sauc Santa Rozenkopfa, vadu nekustamo īpašumu pārvaldes un konsultāciju uzņēmumu CBR, angliski nedaudz labskanīgāk CBRE, Baltijas valstīs. Un mēs kopā ar kolēģiem un speciālistiem vērtējam, pārvaldam, iznomājam, konsultējam un palīdzam attīstīt dažādus komercīpašumus. Šī diskusijas vieta nav izvēlēta nejauši. Mēs atrodamies Vecrīgā, Galerijā centrs, pirms pāris mēnešiem atvērtajā veikalā Arket, pie kura izveidas mēs strādājām gandrīz divus gadus, paralēli konceptam Burzma. Burzma atrodas tieši virs mums, 4. Stāvā. Tas ir paliels food hall koncepts, 1500 kvadrātmetri, apvieno 11 dažādus ēdinātājus, tajā skaitā divus bārus un paver lielisku skatu uz Vecrīgu. Arī šī vieta, Arket veikals, ir paliels. Tie ir 700 kvadrātmetri, tapis apvienojot 6 dažādus veikalus kopā ar koplietošanas gaiteni un izveidojot gan tirzniecības centra veikalu, gan arī veikalu ar skatu uz ielu un ar atvērtu terasi uz ielu. Arket ir H&M grupas veikals. H&M grupa, veikals H&M jums ir ļoti labi pazīstams. Viņš ir pārstāvēts Rīgas tirgu jau ar vairākiem grupas zīmoliem un līdzīgi kā ar Arket 2016. Gadā tapa līdzīga tipa ielas veikals Dzirnavu ielā, kas jums ir pazīstams kā KOS, Collection of Style. Tātad iespējams ir radīt labus projektus un ir tirgus spēlētāji, kas tieši nebaidās no ielas un vēlas tur attīstīt savus projektus. Arket sevi patiesībā nedēvē par vienkārši veikalu. Tas sevi dēvē par modern day marketplace and lifestyle destination, ko mēs varētu latviski tulkot kā mūsdienu iepirkšanās un dzīves stila galamērķis. Šeit ir apvienoti vairāki segmenti vienkopus. Te ir apģērbi visai ģimenei, mājas, tekstils, mode, kosmētika. Un mēs sēžam visprominentākajā vietā šajā veikalā. Tā ir veģetāra kafejnīca, kur piedāvā dzērienus, konditoreju, vieglas uzkodas, pusdienas. Vārds sakot, to projekts un ir tapis projekts, kas ir tāda kā maza himna urbāniem dzīves stilam. Un liek piebilst, ka tādus projektus kā Burzma un Arket mēs vēlētos redzēt vēl un vēl. Un tas arī ir viens no iemesliem šai diskusijai aicināt uz sarunu cilvēkus, kas ir ļoti saistīti ar Vecrīgu, ar pilsētas centru. Vecrīga tā ir unikāla vēsturiska vieta Rīgai. Tai droši vien ir arī ļoti īpaša vieta katrā mūsu rīdzinieka un Latvijas iedzīvotāja sirdī. Un aicinot cilvēkus, kas ir ļoti saistīti ar Vecrīgu, mēs mēģināsim paskatīties, kas būtu nepieciešams, lai šādu projektu taptu vairāk un Vecrīga atdzīvotos. Līdz ar to es iepazīstinu ar šīs dienas sarunas biedriem. Tas ir Pēteris Ratas, Rīgas pilsētas galvenais arhitekts. Prieks pieši atnākt. Aleksis Karlsons, Rīgas vēsturisko namu biedrības valdes priekšsēdētājs un Berga bazāra līdzīpašnieks.
un Jānis Vilisons, Amberstone Hotels valdes priekšsēdētājs. Labrīt visiem! Pirms es vaicāšu savu pirmo jautājumu, vēl piebildīšu par izaicinājumiem, kas nav mazsvarīgi tam fonam, no kura mēs mēģinam radīt jaunus projektus. Vecrīga vienmēr ir bijusi pazīstama kā turistu galamērķis, un tāda arī tā vienmēr paliks. Bet ir svarīgi arī apzināties, cik ļoti citādākā situācijā mēs esam šobrīd, nekā mēs bijām 2019. gadā. 2019. gadā, skatoties turistu īpatsvaru, kas apmeklēja Vecrīgas centru, un to mēs redzam caur pārvaldītajiem objektiem Vecrīgā un citur centrā, turistu īpatsvars Vecrīgā bija gandrīz 50%. Iepretim cita centra aktīvajiem objektiem, kur turistu īpatsvars bija nedaudz virs, nedaudz zem 20%. Šī atšķirība bija gandrīz divas reizes. Un pastāvīgi pieaugošā turistu plūsma pirms 19. Gada un līdz pandēmijai bija pastāvīgi augoša. Un tā zināmā mērā izbalansēja to, cik ļoti tapa daudzi projekti gan pilsētas centrā, gan ārpus pilsētas centra, palielinot tirzniecības un pakalpojumu un izklaides kvadrātmetrus. Lielā turisma plūsma to visu varēja izbalansēt. Ko mēs redzam 2022. Gadā? Turistu īpatsvars Vecrīgā gadā pēc pandēmijas atkopšanās sastāda nedaudz virs 10%. Un joprojām tie ir divreiz vairāk kā citur aktīvajā pilsētas perifērijā. Tātad kritums ir ne tikai divas reizes, tas ir vairākas reizes, un šis ir tas izaicinošais fons, kopā, protams, ar mainītajiem darba paradumiem un hibrīdu modelu strādāšanai mājā un birojā. Šie visi izaicinājumi ir tie, kas kā Armagedons ir pārgājis pāri Vecrīgai un rada to lielo izaicinājumu, ar kuru mēs visi inovatīvi mēģinām tikt galā. Mans pirmais jautājums būs mūsu pilsētas pārstāvim, Pēterim Ratasam. Tu esi ļoti saistīts ar Rīgu, ar pilsētas centru, ar attīstības projektiem. Droši vien esi savā profesionālajā dzīvē saistīts bijis arī ar citām pilsētām. Iepazīstini ar savu saistību, ar tiem projektiem, kas top Vecrīgā un kas top pilsētas centrā. Ja mēs runājam par Vecrīgu, es gribētu pirmkārt teikt man tā profesionāla nostājuma. Man, kā Rīgas iedzīvotāji, man rūp pilsēta, un viena lieta, ko man gribās panākt, ka mēs iedzīvinām pilsētu, ka mēs redzam to aktivitāti pilsētas ielā, un tad, tomēr, tīri tā publisko telpu, bet arī to ekonomisko aktivitāti, kas notiek tajās ap ielām, jo jādabūt tā dinamika, un ko es gribētu kaut kā caur savu darbu panākt tieši, ka mēs kaut kā varam mainīt to šī brīža situāciju, ka mēs varam tieši iedzīvināt Vecrīgu, ja mēs redzam to potenciālu, kas nav pilnībā izmantots tajā pilsētas publiskā telpā, mēs redzam, ka tās ielas kaut kā nīkst, un vismaz es no savu skatu punktu redzu, kad ir kaut kāds pagrimums bijis par tiem, varbūt par tām pāris desmit gadām, ka es biju projām, un mēs gribam to situāciju mainīt, un es domāju, ko mēs varētu sākt tieši sakopjot pilsētas ielas, tas būtu tas pirmais, lai tās ielas ir patīkam, kur mums patīkam uzturēties, lai cilvēkiem patīk ērti, ir patīk iet pa tām ielām, ir ērti iet, un es domāju, varbūt tas ir tas, ko pirmkārt no pilsētas puses mēs varētu darīt. Tā būtu tikai, bet tā, es saprotu, tā ir tikai puse no darba, jo tā otra puse notiek tajās mājās, un mums jāatrod veids, kā mēs varam sadarboties ar to ēku īpašniekiem, ar tiem uzņēmumiem, kas ir Vecrīgā, lai rodās tā sinerģija.
Es droši vien došu vārdu arī pārējiem pastāstīt par savu saistību ar Vecrīgu un ar pilsētas centru. Jāni. Jā, tātad varēs Jānis Vilisons. Es pārstāvu investīcijas kompāniju Amberstone Hotels, kas veic investīcijas viesnīcos un restorānos. Gan Rīgā, gan arī ārpus tās. Mums biznes ir arī Igaunijā un šobrīd arī skatāmies uz Londonu, Lielbritānijā, bet es gribētu teikt, ka es pārstāvu kompāniju, kas ir lieli Vecrīgas patrioti. Lielākā daļa investīcija mums nāk tieši uz Vecrīgu. Mums ir nesen renovēta viesnīca konvencēta, kur mēs esam 6 gadus veltījuši smaga darba, un mēs esam lepni ar to. Mums ir vairāki vēl attīstības projekti Pilsielā 13 un Doma laukumā. Tamdēļ mēs ticam Vecrīgai kopumā un turpināsim ieguldīt un attīstīt. Un arī mūsu šīta vīzija, mana konkrēti, gan kā uzņēmuma vadītājiem, kas investē Vecrīgā, gan arī kā pilsētas iedzīvotājiem, ir līdzīgi kā Rataskungam, kad mums ir nepieciešams Rīgu dot sajūtu gan uzņēmējiem, gan pilsētas viesiem un iedzīvotājiem, ka tā ir pirmkārt droša vide, tā ir sakopta vide, tā ir vieta, līdz kurai ir viegli nokļūt un ir ērti tur atrasties, jo savādāk tas paliek neinteresanti. Un, protams, šīs te pilsētas ilgtspēja kopumā un runa neiet tikai par ilgtspēju kontekstā ar dabu, bet arī ilgtspēju kā vēsturisko, arhitektonisko ilgtspēju, kas, ko mēs redzam ēkās un pilsētas, mūsu vecpilsētas ielās. Man tiešām gribētos saglabāt šo te Vecrīgas identitāti, šo te vēsturi un skaistajām fasādēm, skaistajām ielām. Šis ir viss jāuztur, lai tas paliek ne tikai mums un tie, kas brauc pie mums ciemos, bet arī nākamajām paaudzēm, kas sakos pēc mums tam dēļ. Nu, tāda ir tāda mūsu skatījums uz, un sajūtas par Vecrīgu. Aleksī, kādas ir jūsu vīzija par Vecrīgu un pilsētas centru un saistība ar to? Jā, tieši attiecībā uz Vecrīgu, nu es arī pārstāvu īpašniekus Aspāzijas ielā, Vaļņielā, kuri pieder īpašumu, kuri tieši pēdējos gadus tagad mēģina izveidot savu to attīstības vīziju. Un pēc savas iepriekšējās pieredzes un citiem projektiem, tajā skaitā Berga bazāru, es varu secināt, nonākt pie viena secinājuma. Mums ir jāatcerās, ka pilsēta kalpo cilvēkam. Un pilsētas ir radīts, lai uzlabotu cilvēku labsajūtu. Mēs neattīstam īpašumus, infrastruktūru, lai tikai būtu sakārtots īpašums, lai būtu sakārtot fasāde, lai būtu sakārtot iela. Mēs to daram, lai cilvēkam ir labi. Un Vecrīgai tas izaicinājums ir, ka nav bijusi šī mērķtiecīgā attīstība, tā vīzija, lai uzlabotu to cilvēku labsajūtu. Un mēs redzam tās sekas. Vietējie ir aizbēguši no Vecrīgas, kas nozīmē, mums ir milzīgs potenciāls. Mums tagad ir iespēja un ir daudz lietas, kas tagad sanāk kopā un sakrīt, kas rada šo potenciālu. Pirmkārt, mums Rīgas vienā pusē top milzīgs infrastruktūra projekts Rail Baltica. Rīgas otrajā pusē, Vecrīgas otrajā pusē, mums arī ir pasenžieru osta, kur cerams turpinās attīstīties. Un mums aprīgi ir bijusi veiksmīga attīstība, vai nu tas ir klusajā centrā Baronielā. Un tagad tas jautājums ir, kā izmantot šo attīstības potenciāli, lai atdzīvinātu Vecpilsētu. Un, kad es saku, kad pilsēta kalpo cilvēkam, tas nozīmē, un pilsētai ir jādomā par, attīstot pilsētu ir jādomā par cilvēku labsajūtu.
tas tur ir daudzi faktori, kurus ir jāņem vērā. Viens ir tīri tehniskā vides pieejamība. Ja es ar saviem ratiņiem, ar saviem bērniem, ar saviem velosipēdiem, ar savām kājām nevar ērt kaut kur nokļūt, es tur tad arī no tā rajona izvairīšos. Bet mums ir arī psiholoģiskā vides pieejamība. Cilvēks grib nākt, kur viņš jūtās labi. Tas nozīmē, kur atmosfēra ir patīkama, kur fasādes ir sakoptas. Un, protams, daļa no šīs, teiksim, psiholoģiskās pieejamības ir, kāpēc mums arī rūp mantojuma un vēstures jautājums, jo saglabājot noteiktus elementus no mūsu bagātās vēsturiskās pagātnes, mēs tā arī radam cilvēkam labsajūtu, jo cilvēkam patīk izjust šo saikni ar savu pagātni. Bet to, protams, ir arī jāizbalansē ar praktiskiem apsvērumiem, kā es jau minēju, tīra vides pieejamība un citiem vizuāliem aspektiem. Un, protams, cilvēkam ir jābūt arī mērķim, kam atnākt. Ja vecpilsēta ir tīra muzejs, tas tad ierobežos to apmeklētāju skaitu. Vecpilsēta var tikai atdzīvoties, ja privātie īpašnieki vai arī pašvaldības valsts īpašumi spēj attīstīties, spēj atrast koncepts, kas ir pievilcīgs cilvēkiem. Un tas nozīmē, ir jāskatās, kā attīstīt ne tikai viesnīcas Vecrīgā, bet arī komerc telpas, restorānu platības, dzīvokļus, un dzīvokļus visticamāk ne tikai turistiem, bet arī vietējiem iedzīvotājiem. Un mēs redzam, ka namīpašnieki ir gatavi un vēlās šo darīt. Mēs redzam, Vecrīgā kā visu Rīgā ir daudz neattīstīt īpašumu. Un tur ir tas potenciāls. Bet īpašniekiem, lai ieguldīt lielos līdzekļos šajos īpašumos un tos atjaunot, tomēr vajag atbalst no pilsētas. Un iespējams arī no valsts. Kāda atbalsta? Iespējams pat netiešo finansiālo atbalstu. Vajag atbalst tajās lietās, ko privātais īpašnieks nevar pats sakārtot. Un tās ir tās ielas, tie ir tie satiksmes mezgli. Un savā ziņā arī tas cilvēku gājēju plūsmu koncepts, kur mums būs mašīnas, kā cilvēks nokļūs no Rail Baltica vai no Barona ielas Vecrīgā. Un tas ir, kur pilsētas spēlē kritisku lomu. Jā, Aleksī, paldies. Aizskāri centrālo tēmu, ap ko faktiski grozās un virzās visi pārējie risinājumi un mehānismi, tas ir cilvēks. Tas ir mūsu pašu iedzīvotājs. Jo, kā jau minēju, 2019. Gads un līdz pandēmijai centrā bija turists. Un, ja es minēju to īpatsvaru 50%, tas ir gada vidējais procents. Sezonas laikā tās bija 2/3 un vēl vairāk, un attiecīgi piedāvājums, kas Vecrīgā tika veidots, bija pārsvarā orientēts uz turistu. Un šeit mēs esam jaunā situācijā, un mums ir jādomā, kā Vecrīgu radīt pašiem sev. Un bez uzņēmējiem pilsēta spēlē ļoti lielu lomu, ko katrs individuāli, mājas īpašnieks vai nomnieks, to nevar paveikt. Pēteri, atpakaļ pie jums. Ir kāds projekts, ar ko pilsēta var jau iepazīstināt un palielīties, ka jā, mēs strādājam, lai jums palīdzētu un lai būtu vieglāk nokļūšana un patīkamāk staigāšana pa Vecrīgu? Jā, mēs neslinkojam. Patiesībā es atsaucoties arī uz Aleksa to komentārties par atbalstu no pilsētas un savu iespēju robežās. Mēs esam uzsākuši darbu pie Vaļņu ielas pārbūves projekta. Tas ies dažus gadus. Es gribētu, lai tas būtu ļoti ātri, bet nu, tā kā ir, tā ir. Bet mērķis ir, ka mēs to ielu padarītu par gājējiem patīkamu draudzīgu ielu. Ar to cerot, ka tas arī vismaz parādīs to, ka var būt skaistas un ērtas ielas Vecrīgā.
Mēs ceram, ka tas arī kaut kādā stimulēs to aktivitāti gar to ielu, ap to ielu. Un tad jau mums tas skats ir arī tālāk, ja tas mums izdodas, tad mums jāķerās arī, nu, jādomā, piemēram, par Kaļķielu, par šito, mums būs jāķerās arī pie Līvu laukuma, tad arī būs jāskatās, kas notiek ar 13. janvāra ielu, jo tā arī tās diezgan ļoti nepatīkamas tādas nomalas Vecrīgā, kas kā jūs minējāt, ar potenciālu, tur ir ļoti daudz, vismaz vizuāli tukšu telpu, un ja mēs to vidi sakārtojam, varbūt viņa kļūst aktīvāk, tur radīsies jauns saturs, kas varbūt piesaist tieši vietējos iedzīvotājus, vai ar darba vietām, vai ar kaut kādām izklaides vietām, vien līdz arī pilsēta domā par tieši tam kultūras ēkām. Es domāju, ka mēs negribam, lai Vecrīga kļūtu pa muzeju, bet ja mēs domājam tā kā, nu, tā kā anchor tenants, tā kā anchor kaut kāds nomnieks, pilsēta var nākt ar kaut kādu saturu, kas piesaista cilvēkus, un varbūt tā ir viena tāda sinerģija, ko mēs varētu darīt, jo pilsēta jau nevar taisīt veikalu, bet pilsēta var radīt varbūt tieši to kultūras sakaru, kaut kādas mērķi vietas, kur cilvēki iet, un līdz ar to tas rada kaut kādu iemeslu aiziet vai uz kafenīcu, vai uz veikalu, un arī sakārtojot to publisko telpu, ja mēs nākotnē varat, piemēram, sakārtot Līvu laukumu, viņš varētu būt kļūt draudzīgāks arī ģimenēm, bērniem, lai varbūt Vecrīgā kāds spēļu laukums, varbūt Vecrīgā ir kāds labierīcības, lai cilvēkiem vienkārši ir ērti tur uzturēties. Un es domāju, varbūt tas radīs tādu kritisku tādu pārmaiņu ar laiku. Uzsvars uz ielas labiekārtošanu, segumu, telpiskiem elementiem, atpūtas zonām. Jā, tieši tā. Un te es arī gribētu teikt, ka tā nav tikai tā ielas virsma. Tas ir ļopietni jādomā par izgaismojumi, jo mums ir ziemas, tas tumšās vakara stundas, un patiesībā tie vakari ļoti būtiski, jo cilvēki nedēļas dienās pēc darba iet, ja kaut kur iet uz kādu restorānu, viņi iet tieši tajās tumšajās stundās, un mums svarīgi, lai tā atmosfēra ir patīkama, droša, un vienkārši tad vizuāli ir atraktīva, un es domāju, tas izgaismojums ir būtiski lomu spēlē, un līdzīgi arī, teiksim, labiekārtojumi elementi, lai reizēm ir kāds soliņš, kur apsēsties, reizēm varbūt kāds zaļums, tāds vienkārši, lai to psiholoģisko sajūtu uzlabot, un es domāju, tā to lietu kombināciju jāskatās. Man uzreiz jautājums pārējiem diviem sarunas biedriem. Tā kā jūs esat ilgstoši strādājuši ēkām Rīgas centrā un pilsētā, ir veikusi atsevišķus projektus labiekārtojot ielas un tuvāko apkārtni. Jūtat tiešu saistību vai netiešu saistību ar investīcijām, ko veic pilsēta un jūsu īpašumu rezultātiem? Viennozīmīgi ir bijuši pilsētas projekti, kas ir bijuši cieši saistīti ar privātu namīpašumu attīstību. Viens piemērs, ko es varu pieminēt, ir tajā pašā Berga bazārā Marijas ielas teiksim, sakārtošana, segummaiņa un arī ielas sašaurināšana ar veloceliņu, kur, protams, domas dalās, bet tur viennozīmīgi ar to projektu tīri tehniski iela tika uzlabota, kļuva klusāk ar ielas segumu, jaunu ielas segumu. Un satiksmi intensitāte samazinājās un tik ar velo celiņu tik nobīdīt nost no gājējiem. Un tad mums sanāk tieši starp Elizabetes ielas un Dzirnavu ielas, tajā Marijas ielas posmā, tas mums atļāva attīstīt to Berga bazāra pusi, ko, ja godīgi, pirms 10 gadiem, es nevarēju saprast, kā mēs to galvu varēsim attīstīt, jo neviens gājējs tur nevēlās iet, bet tagad tur mums atrodas tieši ielas līmenī, un ielas tirdzniecība ir tur tagad veiksmīga, tur ir Metropola brīļu veikals, Lūkina acu klīnika,
Gētas institūts, Vācu valoda institūts. Un ja es kā viens no Berk bazāra īpašniekiem izvairījos no šīs ielas posuma apzināt, es tagad ar lielu patiku eju par šo posumu. Un tas ir tieši pateicoties pilsētas vīzijai. Šis ir ļoti labs piemērs. Varbūt kas līdzīgs arī Jāni no jūsu pieredzes? Jā, mums arī, pat cik svairāk pārstāv tieši Vecrīgu, tad mums ir devuši labus rezultātus vairākas pilsētas iniciatīvas. Pieņemsim, jā, veloceliņi, kas mums iet Baronu iela, ir ļoti, manuprāt, veiksmīgs risinājums, kas ļauj tuvā centrā iedzīvotājiem nokļūt pilsētā, Vecpilsētā visnotaļ ātri. Tas ir zīmīgi arī priekš manis, jo pats braucu ar riteni vasarā, un tad, nu, tad ir ļoti, ļoti ērti un droši var nokļūt Vecrīgā, un tāda ir ļoti daudzi. Tad ir bijušas vairākas iniciatīvas, kas saistītas ar ielu apzaļumošanu Vecpilsētā, kas padarīja vasarā pilsētu zaļāku. Tas šīs stādījumi pie Kempinski viesnīca un pilsētas centrā tas atdzīvināja. Rīga tā jau ir zaļa, bet tas deva vēl tādu odziņu, un es dzirdēju vairākas atsauksmes no pilsētas viesiem par to, ka tas padara pilsētu draudzīgāku un patīkamāku. Kā arī tādas iniciatīvas, kā pieņemsim šīs Tērbatas ielas padarīšanu par gājēju ielu uz kādām pāris nedēļām, kas mums katru vasaru notiekās. Tas tā arī laba iniciatīva, jo tas savieno atkal tuvo centru ar Vecpilsētu, un šis te maršruts ir ļoti patīkams turistam. Tad viņš redz gan arī šo vēsturisko daļu, un tam ir tāda brīnišķīga iespēja arī paturpināt šo pastaigu caur parkiem un tad ejot jau redzot ne Vecpilsētu, bet mazliet tālāk, kas mums notiek ārpus vēsturiskiem mūriem. Tāpēc, jā, šīs iniciatīvas ir labas un turismas stimulējošas un patīkams arī vietējiem iedzīvotājiem. Runājot par pasākumiem, par kultūras senkuriem, varbūt jums kā pilsētas arhitektam ir arī nedaudz ieskats šajās programmās un sadarbības modeļos pilsētās, kādi top? Jā, protams. Nu, tikko notikušais jaunās Rīgas filharmonijas konkurss ir viena no tām varbūt iezīmēm, kas tuvākā nākotnē sāksies. Es ceru, ka tas tā arī notiks, ja mums ar to koncertzāli bija tāds, zināms, tāds grūtības vēsturiski, bet es ceru šoreiz, ka tiešām notiks būs projekts, un tas būs vismaz, ja ne pašā Vecrīgā, bet Vecrīgas tūmā būs kaut kāda tāda, nu, tāds, tāda diezgan kompleks kultūrāla iestāde, kuri patiesībā nevis viena koncerta zāle, bet ka tur ir vesels tāds klasters ar mūzikas saistītiem pasākumiem notiks. Tad tuvākā laikā jāsākās ir Arsenāla izstāžu zāles remontam. Tā vieta ir jāsaved kārtībā. Viņa arī tādā bišķi tādā klusākā pilsētas nostūrē, es domāju, tas pavilks kaut kādu plūsmu uz to torņa ielas virzienu. Tie būtu tie galvenie, tad ir runa arī par tas filharmonijas ir lielās ģildes remontu. Es nevaru pateikt, tiksim, to laika posmu, bet es domāju, tas notiks. Un varbūt, nu, ja mēs šo tiksim galā, es domāju, tad jau būs kaut kādas pārmaiņas, tā teikt, pakāpeniskajiem uz priekšu. Jā, neliela atsauce uz pagājušajā nedēļā notikušo Viļņas gaismas festivālu. Kur redzu gan sociālajos tīklos, gan atsauksmēs no mūsu Viļņas kolēģiem, ka šī pilsētas iniciatīva deva ļoti lielu pienesumu. Tā kā līdzīgi kā infrastruktūras uzlabojumi tiešā veidā ietekmē arī pasākuma programma, kas ir ļoti efektīva un labi mērķēta, noteikti nes pienesumu arī iedzīvotājiem un biznesiem pilsētā. Rīgā jau arī, mums ir tas arī līdzīgs tas gaismas festivāls, un mūs tas ir Rita, Rīgas investīcija un turisma aģentūra, viņi arī strādā pie dažādiem
pasākumu kopumu. Es domāju, tas notiek, bet mēs, varbūt mums tad ir jāmācās no viņas, jāmācās arī no citām pilsētām, jo tā doma arī tā, nu viena lieta ir tās pastāvīgās, tas saturs, kultūras saturs pilsētā, kas nu, bez tirdniecības arī piesaista tos cilvēkus, bet ir tas mainīgais saturs, tas kaut kāds sezonāls, ir tie pasākumi, kas ļautē pilsētē būt kādā, nu, tādā dzīvai, bišķi mainīgai un interesantai, un tad, kad nav viens, un tas pats visu laiku ir, teiksim, tas minēts, tas Tērbatas ielas vasaras sezonā, ja viņi gāja, viņai nav jābūt gāja ielē visu laiku, bet ja ir kaut kāds brīdis, tad viņi kaut kā īpaši, un tad dabūt to tādu impulsi, tāda, nezinu, kaut kādu jaunumu tajā vidē, kad akal tu dabūt uz cilvēku sārā no tiem televīzoriem un divāniem, kad viņi iziet ielās un tad viņi atklāja to pilsētu. Un es domāju, tas tādējādi mēs varam uzturēt to svaigumu, to enerģiju. Jā, mums ļoti patīk salīdzināt, ka tirdzniecības centros, tirdzniecības centra velk projām cilvēkus un pilsēta paliek tukša, bet varbūt skatāmies, ko viņi dara citādāk. Un tā pastāvīgais mainīgums ar piedāvājumu, ar informāciju, ar notikumiem ir viens no elementiem, ko būtu vērts arī pilsētai pārņemt un vienmērīgi izlīdzināt pa gadu ziņas un mērtiecīgi ar to strādāt. Jāni, tev noteikti kaut kas piebilstams. Jā, es vēlētos papildināt. Šī te pilsētas iniciatīva ir ar šiem te mainīgajiem pasākumiem, manuprāt, ir ļoti svarīga. Mums tiešām jāņem piemērs no pilsētām, kur tas labi sanāk, arī no Viļņas. Jo lieta ir tāda, ka daudz lietas, par ko mēs šeit runājam, infrastruktūras attīstība, fasāžu sakārtošana, vecrīgā gājēja ielas lielos apmēros, tie ir ilgtermiņa projekti. Bet, manuprāt, iniciatīva ar šiem pasākumiem, par kuriem es minēju, var dot tūlītēju efektu. Pieņemsim, es zinu vairākas pašvaldības, ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs, arī pilsētas, kas, pieņemsim, piedāvā kādai pieņemsim, mūzikas grupai, pietiekam slavenai, brauciet pie mums, organizējiet pasākumu, mēs jums nodrošināsim ar infrastruktūru, mēs nodrošināsim jūs ar vietu, mēs nodrošināsim jūs ar kārtības uzturēšanu, mēs nodrošināsim ar tolašu infrastruktūru apsardzi, jo tā ir ļoti liela daļa no tādu masu pasākumu organizēšanas izdevumiem. Ja pilsēta varētu palīdzēt ar šo un tādā veidā, varētu teikt, finansiāli piesaistīt šādus te pasākumus, ja mēs spētu piesaistīt pazīstamus mākslinieks, tev varbūt kultūras vai mūzikas darboņi, tad pie mums braukt arī no Lietuvas un Igaunijas, pie mums braukt no Skandināvijas uz tādu tipu pasākumiem, un arī vietējiem cilvēkiem būtu lielāka iniciatīva pieņemsim ierasties arī Vecrīgā, jo mums Vecrīgā ir laukumi, kur mēs spējam nodrošināt. Mums pat ir laukumi, un mēs varam saprast, ja būs 10 000, mums būs 10 000, ja mums būs 30 000 apmeklētāji, mums būs arī vieta 30 000. Jo ļoti labs piemērs ir, par kuru es vienmēr piecājos, un pieņemsim pagājušajā gadā, kad mūsu hokeja komanda vinēja šo trešo vietu, tad mēs spējām pāris dienu laikā iedot visiem brīvdienu, savākt milzīgu satikšanas pūli tepat pie brīvības pieminekļa. Mēs spējām sadabūt grupas kā prāta vētra un virkne citu prominentu mākslinieku. Un mēs spējām noorganizēt 2 dienu laikā drošību un viss bija smuki un tas viss notika pa dienu. Visiem bija lieli svētki, mēs nosinējām mūsu visu tautas tā kā uzvaru. Un pēc 3 stundām viss jau atkal bija tīrs un sakopts, bet tie bija lieli brīnišķīgi svēti, ko mēs varam darīt biežāk, organizējot tāda tipa pasākumus. Manuprāt, tas dotu tūlītā efektu, jo mēs reklamētu Latviju, Rīgu un Vecrīgu caur šādiem pasākumiem. Un tad cilvēki būda mūsu viesi, viņu teica, cik ļoti mums tas labi sanāk un brauciet pamēģiniet paši. Tas būtu, manuprāt, ļoti, ļoti labs efekts. Jā, fotogrāfijas, kuras mēs redzam un atceramies no 2 lieliem nacionāliem sasniegumiem, ir tā, kas parāda, vieta mums ir,
vēlme nākt uz centru ir, mums vajag vairāk radīt iemeslus, lai to darītu. Vēlies piebilst vēl ko, Aleksi? Nē, varbūt es varu arī uzdot jums jautājumu, jo mēs saprotam, jā, infrastruktūra ir svarīga, pasākuma kalendārs, protams, ir svarīgs, bet mums ir arī jādomā tīri no ekonomiskās, finansiālās puses. Ēkas, lai uzturēt, ir īpaši vēsturiskās ēkas, vēsturiskajā centrā, pras ieguldījumus un pras ilgtermiņu ieguldījumus, jo attīstot ēku, privāti investors, viņš skatās uz 10-15 gadu investīcijas periodu bieži. Un tas nozīmē, kad viņam arī vajag stabilus klientus, ja iet runa par īres un nomas ēkām. Un mēs redzam, un tas lielais izaicinājums pēdējos gados ir bijis tieši ar visu tirdzniecības, lielu tirdzniecības centru attīstību, ka daudzi tie stabilie nomnieki, jo viena stabila nomnieka kategorija ir starptautiskie brendi. Nu, un bija periods, kad visi gribēja atrasties centrā, bet tad pienāca periods, kad daudzi brendi, tajā skaitā īpašniekiem, kurus es pārstāvu, daži brendi ziņoja, mums vairs ielas tirdzniecība neinteresē. Ir problēmas ar cilvēku plūsmu, ir loģistikas izaicinājumu, un mēs esam izlēmuši, ka mēs vienkārši ejam prom. Un bez šiem stabiliem, mēs, protams, negribam redzēt pirmos stāvos tikai starptautiskos brendus, bet tā ir būtiska sastāvdaļa, kas atļauj attīstīt noteiktus projekts. Kā jūs to tagad no CBRE redzat, vai ir, kā šie starptautiskie nomnieki tagad skatās uz ielas tirdzniecību, vai viņiem varētu, ko būtu jādara, lai viņiem varētu atkal interesēt centrus? Ļoti labs jautājums. Nav viegli atbildams, bet ja mēs kopumā skatāmies starptautiski zīmoli un iela pilsētas centrs, tad šī lokācija pilsētas centrs atrodas prioritāšu augšgalā. Un tas varbūt izsauc uzreiz tādu jautājumu, bet mēs taču redzam, ka viņi iet prom. Mēs redzam abus virzienus, ka viņi iet prom un viņi nāk iekšā. Un šeit es nerunāju tikai par Rīgu vai tikai par tuvāko reģionu. Tā ir globāla tendence. Mazumtirdzniecība ir piedzīvojusi ļoti lielas pārmaiņas pēdējā desmitgadē, kas ir saistīts arī lielā mērā ar e-komercijas attīstību. Un tas ir licis lielajiem zīmoliem pārskatīt savu stratēģiju. Un šajā sakarā ir skartas kā pilsētas ielas, tā jebkurš cits veikals un lokācija šīs ķēdes ietvaros. Tiek pārskatīts, cik daudz mums vajadzīgas fiziskās lokācijas, cik lielas tās ir vajadzīgas, kurās vietās tās ir nepieciešamas. Un sākotnēji arī lielajām ķēdēm nav precīzs recepts. Bet tas, ko mēs redzam, ka ir mainījušies formāti, vidēja formāti ir kļuvuši lieli un skaitliski mazāk, ir radušies ekspres formāti, kas ir mazāki un skaitliski vairāk, un šī pārkārtošanās notiek. Cik ātri pilsētas centrs spēj adaptēties, lai šo pārkārtošanos absorbētu, šis ir katrā pilsētas centra jautājums. Vai mums ir tie saucamie klasteri, kuros mēs veicinām šo zīmolu ienākšanu? Un neskatoties uz to, ko mēs kādā īsā vai vidējā termiņā redzam, ka kaut kas nesanāk, kaut kas iztukšojas un tā tālāk, ilgtermiņā pilsētas centrs starptautiskiem zīmoliem ir ārkārtīgi svarīgs.
Un parasti pirmais jautājums pie pilsētas, pie ienākoša zīmola jautājumiem ir, kur es varu izvietot savu flagship pilsētas centrā, jo tajā es būšu redzams pilnīgi visiem vietējiem iedzīvotājiem, vietējiem iedzīvotājiem, kas ir tranzītā vai kas dzīvo vai kas strādā, es būšu redzams turistiem, šis būs mans flagships. Un arī šis veikals, kur mēs pašreiz atrodamies, Arket, ir vienīgais Rīgā, un viņa lokācija ir pilsētas centrs un Vecrīga. Tāpat arī viņu pārējie zīmoli, kas mums ir pārstāvēti Rīgā, tie ir vēl trīs bez H&M, atrodas pilsētas centrā. Un, protams, H&M veikals mēs redzam arī visos tirdzniecības centros, un tie vienmēr būs būtisks spēlētājs, bet pilsētas centrs var veicināt noteikti nākošo brendu ienākšanu tirgu. Tur tieši runājot konkrēti par vēsturiskiem īpašumiem un starptautiskiem zīmoliem, tur ir tas viens izaicinājums viennozīmīgi, tad īpašniekam ir, kad viņam, lai zīmols ienāktu, ir jānodrošina noteiktas prasības. Un mēs esam saskāramies ar tādu situāciju, kur, piemēram, var no Latvijas likumdošanas puses strādāt ar atkāpēm no vides pieejamību, tas nozīmē, nu, varbūt kaut kādu pakāpienu, lai iekļūtu veikalā, bet tas neder starptautiskajam zīmolam, jo viņiem ir iekšējā politika, mums ir jānodrošina pieejamība, ērtu pieejamību, piekļuvu visiem. Un tad nam īpašniekam ir jādomā, Vai to ir risināt. Un dažreiz tas ir ļoti grūti to risināt. Un, protams, arī zīmolam vajag skatlogus iespēju izvietot savu, izveidot savu redzamību. Jā, fiziskās telpas ir ļoti svarīgs moments. Fiziskie veikali būs arvien aktuālāki starptautiskiem zīmoliem un arī stipriem vietējiem veikaliem un pakalpojumu sniedzējiem. Jautājums ir, vai mēs spējam nodrošināt tieši to vidi, kāda viņiem ir nepieciešama un kas saskan ar viņu brenda vērtībām, ar vizuālo izskatu un visu pārējo. Šeit mums ir jādomā par elastību, šo fizisko vidi viņiem nodrošinot. Un ļoti labi, ka mēs runājam par infrastruktūru, par labiekārtojumu elementiem, bet Aleks aizskāra jautājumu par ēkām, par investīcijām ēkās, par iespējām atkāpties varbūt no vēsturiskiem standartiem un modernizēt, kas būtu piemēroti starptautiskiem zīmoliem un modernām veikala telpu prasībām. Šeit varbūt pilsētā ir kas bilstams. Es pilnīgi saprotu patiesībā to tikko minēto jautājumu par nelielām atkāpēm, un es domāju, tas mums būs jāskata. Varbūt vēsturiski mēs varbūt esam bijuši vairāk dogmatiski, vai kaut kā tā ļoti principiāli, teiksim, īpaši runā par vēsturiskām ēkām, bet mums arī jāsaprot, kad tā dzīve iet, ēkas līdzīgi kā cilvēks, viņš kaut kā laika gaitās pielāgojās, un ja mēs nevaram pielāgoties mūsdienu prasībām, tās lietas kaut kā atmirst, ja kaut kā, nu, nezinu, iet nīkst, un ja nav pilnībā utilizēts. Un es domāju, tas mums būs jāatrod veids, kā mēs radām kaut kādu elastību. Jo gan tie veikali mainās pēc savu satura, pēc izmēra, un tās ēks, nu, kāda mums ir viņas pirms gadsimta veidojušās tādas, nu, viņas ir, bet kā mēs redzam citur Eiropā, tas lietas var tikt ļoti veiksmīgi pielāgotas, un es domāju, mums būs jāiet tas ceļš agrāk vai vēlāk. Un te bija tā otrs, tā būtiski jautājums, teiksim, pilsētā, nu, vai mēs vainosim tirdzniecības centrus, kad tirdzniecība, nu, veikala aiziet no ielām. Es teiktu, tā nevainojam viņus, vienkārši viņi piedāvā kaut ko, kas ir ērtāks pircējiem, ja jāskatās ir no tā cilvēks skatu punktu, beigās cilvēks tas, kas iet uz to veikalu, nevis veikals, un ka būtu, Tas no tā skatu punkta ir ērtāk aiziet uz vienu vietu, kas ir pirmkārt ir sakopta, puslīdz tīra, droša,
un ar lielu izvēli. Un, ja mēs gribam iedzīvināt to ielu tirdniecību, mums ir tieši līdzīgi, mums ir pirmkārt jāpiedāvā tas ērtums, sakopt vide, tas kāds klaster efekts, kad tajā ielā ir tā pietiekoši liela izvēle, lai ir interesanti, lai ir jēgpilni tur aiziet, lai ir viegli piekļūšana, un vēl ir tāda īpašība tieši tām vēsturiskām ielām, ka viņām ir tas raksturs, ir kaut kāds tas vēsturiskais uzslāņojums, nezinu kā, lai to nosauc, kas varbūt trūkstījos tirdzniecības centros, tad patiesībā mums tas potenciāls ir, bet mums viņas tiešām tās ielas ir jāpielāgo 21. Gadsimtam mūsdienu cilvēkam un viņu vajadzībām. Un, ja mēs to varam izdarīt, es domāju, tā situācija mainīsies, tās nebūs tās pašas ielas, kas bija varbūt pirms 30, 40 gadiem, būs citādāks. Bet, nu, viss mainās, un es domāju, ka mums jāiet tādā virzienā, un es domāju, tad tā dzīvība atkal viņa atgriezīsies. Ļoti atbalsta doma par tādas progresīvas pieejas ieviešanu vecpilsētā un tieši ēku rekonstrukcijā, jo es personīgi esmu saskāries ar virkni problēmām, pielāgojot vecs ēks vai jau tādu vēsturisku mantojumu ēku, pielāgošanu mūsdienu vajadzībām. Es varu nosaukt nu, tādas vairākas piemēras, lai tas būtu uzskatāmāk. Pieņemsim tajā pašā vienā no mūsu objektiem. Mēs vēlamies tātad izveidot viesnīcu, kur pēc mūsdienu standartiem jābūt ir kārtīgai ventilācijai un kondicionēšanai, kas jau tas jau ir industrijas standarts un to tas ir pieprasījums no mūsu pilsētas viesiem un tā ir jābūt. Bet, ja tā ēkā demontējot pirmo griezes slānu, mēs atklājam, ka mums ir ģipša veidojumu uz griestiem. Mēs vērsamies konkrētajā pārvaldē, kas mums saka, ka jā, nē, šie griesti ir saglabājumi, tas ir jāatstāj tā vēsture, jūs tos nevariet aiztikt. Bet tad mēs nonākam pie tādas scenārija, kad investors vēlās darīt lietas, investors cienu vēsturi, bet mēs nonākam tādas vēstures un nepieciešamo tehnoloģiju krustcelēs, kas mums faktiski nu, bremzē vai ierobežo mūsu tā kā, risinājumu, ko mēs varētu darīt. Jo mēs nevaram šo nepieciešamo infrastruktūru, kas ir pieprasīta, bez kā mēs nevaram integrēt konkrētajā ēkā, jo tur ir virknē ar liegumiem un virknē ar grūtībām. Vēl mēs pieņem podiņu krāsnes. Ir vēsturiski, mēs tās ļoti cienam, bet mēs saprotam, ja mēs konstatējam, ka mūsu pārsaguma neatbilst drošības pakāpē, mums tie ir jāmaina, un uz tiem atrodas podiņu krāsnes, mums ir jāatroda risinājums, kā mēs varam operatīvi šīs lietas atrisināt savādāk. Mēs sanākam, nokļūstam tādā uz leju vērstā spirālē, ka mēs it kā aizsargājam vēsturi, bet vēsturi mēs varam aizsargāt tikai investējot un iedodot, kā jau kolēģi minēja, jaunu dvašu ēkām, bet tā pašā laikā mēs bremzējam šo ēku attīstību, liedzot veikšos soļus. Cilvēki ēkas paliek ar vecām fasādēm, nerenovētas bez apkuras, un viss tā vēsture tāpat noplok, bet kad tas paliek savā pusē un nekas nenotiek. Bet tas ir tāds moments, par kur tiešām būtu visnotaļ ātri jāpadomā, lai investors un uzņēmējs un arī pilsēta varētu attīstīties priekš savādās. Tas ir milzīgs klupšanas akmens. Tā pašā laikā tas vairāk pie pašvaldības būtu jautājums. Jā, mums ir vides pieejamība ir jānodrošina. Pie tātad jauna būvprojektu ir nepieciešams šis te risinājums. Tā pašā laikā Vecrīgā, turpat pie mums šeit Kalēja ielā, bieži vien ielas nav tīrītas, pieņemsim, nu, pāris nedēļas, un turpat teorētiski nevar izbraukt ratiņiem. Nu, mēs it kā runājam par lietām, ka mums jāsako, bet īstenībā nu, mums tā ilgspēja, par ko es runāju, ir īstenībā ir tāda sistemātiska un atbildīga lietu kopšana. Mums nevajadzētu novest lietas līdz kapitālam remontam, mums ir jāspēj tās kopt, lai tas ilgi kalpot, un tas pats arī par šo te vidi. Tā ir jākop, lai tā būtu interesanti gan vietējiem, gan turistam, būtu patīkt un atrasties, un tad mēs varētu iet uz priekšu. Runājot par vēsturiskajām ēkām un to modernizāciju mūsdienu prasībām, jūsuprāt, tas ir likumdošanas jautājums, attieksmes jautājums, kompetences jautājums vai šo lietu kopums?
Es teiktu, tas ir noteikti lietu kopums, jo ir, ir veidojušies, manuprāt, dažu brīdi pārliek konservatīvi pieeja šim lietām, uz, uz kuras bāzes tika veidot likumdošana un kur mums ir kā projektu attīstītājiem, protams, ir jāņem vērā un jāpaklaus. Bet tas, tas ir lietu kopums. Bet, manuprāt, tas aizņem lielu laiku un laiks ir nauda. Un bieži vien tā ir milzīga nauda, kad mēs sastopamies šim te problēmām, mums ir jāpārskaņo, jāstaigā pa vairākiem instancēm, lai virzītos uz priekšu. Manuprāt, mana pozīcija ir tāda, nav bezcerīga situācija, bet tur ir iespējama potenciāla uzlabošana. Un šī potenciāla uzlabošana būtu labi gan vietējiem investoram, gan potenciāla uzlabošana būtu ļoti vēlama ārējiem investoram, ja tas būtu vairāk saprotami, vieglāk izskaidrojumi un ātrāk virzītos priekšu, tas tikai būtu papildus motivācija, kādam investēt vecrīgā. Ne tikai mums, bet arī no, no ārzemēm. Man šobrīd ir diezgan sarežģīti vispār saprast, kā tas strādā. Jā, es, es varbūt arī uzsveršu. Man liekas, jebkurš attīstītājs, kas strādā vēsturiskajā centrā, saprot, kad ir potenciāls, un to potenciālu varētu realizēt, un tas potenciāls gan ir ne tikai pašam attīstītājiem, bet tas, tas labums ir visiem iedzīvotājiem, ēkas lietotājiem, garām gājējiem. Un atcerēsimies, ka ir arī piemēru, un es atkal pieminēšu Berg Bazāru, Hotel Bergs, un varbūt daudz zinās to galveno laukumu, kur ir Hotel Bergs ieeja, restorāns garāža, sarkanā koka māja, Andalūzijas suns. Viss tas koncepts tika attīstīts pirms esoša, manto, esošā, pirms tajā spēkā esošais mantošanas, mantošanas noteikumu. Tas nozīmē, šie privāti investori jau saredzēja pozitīvu potenciālu saglabājot noteiktus elements un veidot saikni ar vēsturi. Bet ir viens liels, bet šis laukums, manuprāt, ir tik ļoti patīkams un iecienīts, jo bija iespējas tomēr veikt atkāpes. Diemžēl, piemēram, visi zin, to stiklu kupolu, kas atrodas uz Hotel Bergs, uz vēsturisko īpašumu. Ar esošo likumdošanu nebūtu iespējas izveidot šādu kupolu. Un man tas liekas ļoti žēl, ka nebūtu tāds iespējas, jo viennozīmīgi, ja būtu vienkārši tur atjaunots vēsturiskais jumts, viņš nebija īpaši izcils. Viņš neveidoja vēsturiski vērtīgu skatu. Viņš ir, manuprāt, padarīs pievilcīgāk šo, šo kvartālu un, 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 un ir izcils piemērs, kā var tomēr saglabāt vēsturiskos svarīgos elementus, bet arī ieviest kaut ko jaunu. Es piekrītu, ka vēsturiskajā centrā ir jābūt uzmanīgam. Mēs negribam, mēs jau redzam visādas piemērs, kādas gados, kur, kur mēs esam zaudējuši mūsu to, to, to vēsturisko vērtību, un, un ir, ir pietiekoši gadījumi, kur sirds sāp, bet mēs nevaram arī me, iekrist otrajā grāvī, kur mēs bremzējam attīstību, ne tikai bremzējam attīstību, bet kad mēs tiešām liedzam uzlabojums, jo dažreiz ne viss, kas tik uzcelts pirms 100 gadiem, bija ar, bija ar izcilu risinājumu arī priekš tā brīža lietotājiem. Un tāpēc būt, jābūt tie, tie mehānismi, ja ir kvalitatīvi risinājumi, kā mēs spējam tos ieviest. Mantojuma saglabāšana un paredzamība, ko varēs ar ēku darīt un kā viņu pārveidot, ir viens no klupšanas akmeņiem, kāpēc darījumi, iegādes darījumi notiek lēni un smagi un ierēķinot vairāk nevarēšanu nekā varēšanu
Un, jā, šis noteikti ir viens no prioritāšu augšgalā atrodošamies jautājumiem pret pilsētu. Pēteris pārstāv arhitektu dienestu un mēs nevaicāsim viņam komentārus par šo, bet noteikti esot kopā tikšanās laikā šo noteikti ziņu mēs vēlamies nodot atkal un atkal pārskatīt mantojuma noteikumus un pārvaldes struktūru šajā jomā. Man jābūt kaut kādā mērā diplomātiskam, jo tur ļoti daudz tos institūcijas iesaistītas un ir dažādi tie uzskati, man nu, tas jāņem vērā. Bet ja mēs runājam, ja mēs skatāmies to mūsu to mantojam, kas ir tā mūsu vērtība, mūsu tas raksturs, identitāte pilsētē, bet mēs reizēm ir tādas bailes no kaut kā jauna, ir tas kaut kādas lietas, kas mums bijušas, ko mēs tiešām novērtējam, bet tāpat laikā ir tāda, nezinu, bība no tā, jo kaut kas parādīsies tajā visā, un tur sabojās to bildu. Un, bet es domāju, varbūt tad jāskatās uz to mantojuma saglabāšanu vairāk tā kā tāda kuratora darba, ka tu izvērtē tās lietas. Ir lietas, kas nu, vienkārši ir jāpamaina. Ir mūsu vēsturiskajā centrā ir kaut kādas, anomālas situācijas, kas nu, vienkārši ir jāizmaina. Un tur nav ko īpaši... satraukties, tā vienmēr vēsturiski bijis, un mēs varam tad izvērtēt, nu, kas no tā ir tiešām ļoti vērtīgs, kas ir kaut kā pamaināms, ka mēs varam tā kā racionāli uz to lietu skatīties, un nevis, tā kā minēju, vai no vienā grāvī ieiet, vai no otrā, bet ka mēs varam tā kā bišķi pa vidu un tā kā ar veselo saprātu un kompetenci uz to skatīties, un es domāju, tas dotu to elastību ar to. Es teiktu, kas ir bijis ļoti pozitīvi, ir, kad cilvēka un sabiedrības attieksme un saprašana tieši attiecībā uz mūsu to kultūru vēsturisko mantojumu, viņa ļoti mainījusies pēdējo 10-15 gadu laikā. Un mēs redzam ēkās, kuras mēs izīrējam vietējiem īrniekiem vai nu, arī ārvalstu īrniekiem, vietējais īrnieks ļoti labprāt atrastos vēsturiskā īpašumā. Un mēs redzam, ka tā interese no vietējā vai nu, pircēja vai īrnieka ir tā, ka tā interese tagad pieaug. Viņš vēlās to vēsturisko, autentisko mājokli. Un tas ir pozitīvi. Bet, ja viņam ir tad jāizdara to... jāizvēlās to vēsturisko autentisko, bet viņam arī ir vajag mūsdienas, jānodrošina mūsdienas vaidzības, it īpaši ģimenēm un tā tālāk, un tas ir, kur bieži saduramies, ka ir tas prasa lielāks ieguldījums attīstot mūsdienas vajadzības dzīvokļus vēsturiskos īpašumos, un tas, diemžēl, arī padara to centru bieži nepieejam vietējam cilvēkam. Man ir ļoti žēl redzēt, kad vietējais iedzīvotājs, kad vietējās ģimenes pēdējos 10-15 gadu laikā, viņas faktiski ir bieži izspiests no centra, tie ir finansiāli vai tieši loģistika apsvērumu dēļ. Mums ir tagad tas moments, un tagad ir tas brīdis, kad cilvēki vēlās nākt atpakaļ uz centru. Viņi redz tomēr, it īpaši ģimenes ar bērniem, tomēr dzīvot centrā nozīmē, ka tev nav jāsēž tur stundu mašīnās, sastrēgumos vai garos braucienos ar sabiedrisko transportu. Un tagad un ir arī tā vēlme, kā saka cilvēki, tagad vairāk cienu to kultūru vēsturisko mantojumu. Un tagad būtu tas īstais brīdis dot iespēju attīstītājiem veidot šādu, ja mēs šeit iet runa par mājokļiem, veicināt šādu mājokļu izveidu, kas ir tieši domāts vietējām pircējiem, īrniekam un vietējām ģimenēm. Paturpinot pragmatisko tēmu par ieguldījumiem, ir kāds regulējums, kuru jūs īpaši vēlētos izcelt, kas ir labi nostrādājis, kurš ir saglabājams vai kas tieši pietrūkst?
Pavisam īsi. Mēs redzam, ka likumdošanā ir arī ļoti daudz pozitīvu piemēru. Un arī atbalsta mehānismos, kas ir tikuši sniegt pēdējos desmit gadus. Mēs ļoti redzam, ko mēs ļoti labi redzam. Nekustam īpašuma nodokļa atlaidz ir ļoti svarīgas vēsturiskiem īpašumiem. Un viņas ir svarīgas ne tikai īpašniekiem, bet nodokļa atlaidz ir svarīgas arī īrniekiem, arī nomniekiem. Labi, un tā sistēma ir, un viņa labi strādā, to ir jānodrošina, kad tiek saglabāts. Ir bijuši, mēs arī redzam, kad šīs programmas, kur ir bijis līdzfinansējums vai papildus nodokļu atlaides tiek piešķirts pie ēkas izgaismojuma, fasādes sakārtošana vai kokmāju rekonstrukcija, šīs programmas strādā. Kopš šīs programmas gan papildus atlaides, gan līdzfinansējums ir bijis pieejams, mēs varam redzēt, kad fasādes tiek attīstīts, fasādes tiek izgaismots, ir noteiktas koka mājas, kas tiek restaurēts. Tad mēs redzam, ka šie mehānismi, tas saucamais burkāns strādā. Visnotaļ arī strādā pātag. Neviens attīstītājs nevēlētos atzīt, bet graust status un paaugstinātais nodoklis arī strādā. Tas tomēr arī mudina atrast risinājumus, lai novērst noteiktus bojājumus. Bet man liekas, kā Jānis teica un arī Pēteris, ir jāatcerās, ka ka pātags tikai strādās tik tālu. Ja māja nav rentable, investējot investīciju, nevarēs atpelnīt to investīciju vai no īrniekiem, nomniekiem vai pārdodot to īpašu, pātag vienkārši nenostrādās. Un mums ir pietiekoši piemēri Rīgā, ne tikai centrā, kur var likt kādu sodu, tu gribi, bet vienkārši nav rentable to īpašumu attīstīt ar no esošiem noteikumiem. Runājot konkrēti, kas būtu jāmaina, pirmkārt, kā es teicu, būtu jāsaglabā šīs esošās programmas, kas ļoti labi funkcionē. Un mums nav drastiski kaut ko jāmaina. Ir noteikti kaut kādi panti likumdošanā, saistojošos noteikumos, kuras likuma devējs varētu pielāgot un viss tā lieta ļoti ātri aiziet uz pozitīvo pusi. Jānim ir kas piebilstams vai lielā mērā piekrišana? Jā, es pilnībā piekrītu. No sevis gribēju pateikt, jā, vēlreiz apliecināt, ka jā, šie te apgaismojumu un fasāžu līdzfinansējums ir labs burkāns, un ļoti labs nosaukums, tieši burkāns, jā, tāds arī ir, bet jautājums ir par šī burkāna lielumu īstenībā, jo šie limiti, kas ir, viņi, manuprāt, ir vairāki piesaist mazu ēku īpašniekus ar mazām fasādēm. Tomēr, ja mēs skatāmies uz fasādi, kur investīcija var būt līdz pat pusmiljonam eiro ēkai, nu, šie limiti, protams, to burkānu padara visnotaļ neinteresanti tādā ziņā. Tāpēc tas ir veids, kā domāt, jo mums ir īstenībā jārunā par tādām plašākām tēmām. Katrs uzņēmējs, skatoties, izvērtēt investīciju objektu, liks šo te visu kopā un sapratīs, kāda ir šis te papildus atbalsts pret visu to kopējo investīciju, kas ir jāveic, saliks to lielo matemātiku, Excelī, un tad viņam vai nu sanāks, vai nesanāks, vai nu būs interesanti, vai nebūs interesanti. Un no otras puses arī ir šis te paaugstinātais nekustamojo īpašuma nodoklis, kas arī ir tāda pātadziņa. Bet, pieņemsim, skatoties uz attīstību vecrīgā, jēka ir 6000 kvadrātmetra liela un ir paaugstinātais nekustamojo īpašuma nodoklis. Pieņemsim, mēs varētu, investors varētu, ja tas ir viņa īpašums, tad varētu ieinvestēties fasādē, lai
noņemt graudu statusu un tad samazināt šo nodokli. Bet mums ir jāsaprot, ka ekonomiski investēties, pieņemsim, pusmiljonu fasādē, lai samazinātu nekustamā īpašuma nodokli, un pēc tam meklēt naudu, remontēt visu ēku un mainītu, pieņemsim, starptālu pastiprināšanu un atkal sabojāt fasādu un atkal pie tā atgriezties, ir tāda dubulta stēriņš, kas nu, ir jāliek ekslīmi jāstās, vai tas tā nekustamā īpašuma nodokļa atlaida ir tā vērta, tāpēc uz projektu jāskatās ir kopumā. Nu, jo fasādes sakārtošana ir savai acī un pilsētas acī, bet funkcionālajā vēka nebūs nu, tādā veidā, viņa nenesīs nekādu naudas plūsmu, tev jāsakārto ir viss. Un tur jau nāk iekšā atkal infrastruktūras jautājumi, izmaksu jautājumi, loģistikas jautājumi, viss, kas ir saistīts ar procesi, ar būvatļaujas saņemšanu, virkne tāda sarežģīta procesu, kas nu, ir jāņem vērā. Es, nu, tikai fasāda tāda izcelšana, tas būtu tāds... Varbūt, manuprāt, tas ir tāds nepietiekams. Tomēr ir jābūt lielākam mehānismam. Runājot par labo lietu, ir virkne ļoti, ļoti patīkumu piemēru no manis attīstītiem projektiem, jo es teiktu, ka visās instancēs var izklāstīt lietas pēc būtības, un tās bieži vien tiek saklausītas. Un ir iespējas atrast veidu, kā operatīvi virzīt projektu uz priekšu. Tiešām es teiktu, ka bieži vien pretī sēž ļoti saprotieši cilvēki, kas saprot, ka un ir uz viena viļņa, ka mums visu šo te vajag, lai pilsēta iztītos. Tā vīzija, ko mēs minējam, visiem tikai sakrīt. Un visi tai piekrīt un ir gatavi tikai strādāt uz priekšu. Es teiktu, tā ir tāda pozitīva iezīme. Tas, ka to varētu pātrināt, tā jau tāda būtu vēlme, bet, manuprāt, uz īstais ceļu esam. Jā, šis dialoga uzlabošanās ar pilsētu, to ir uzsvaruši daudzi, to mēs arī paši jūtam. Un droši vien mēs varam šādi arī virzīties uz nobeigumu. Izaicinājumi ir daudz, darāmo darbu ir daudz, bet lielākā daļa piekrīt, ka potenciāls ir milzīgs. Īpaši ņemot vērā ne tikai uzņēmēju noskaņojumu, bet kopējās pilsētas, valsts un Eiropas investīcijas, kas plūst Rīgas virzienā. Varam piekrist, ka potenciāls ir milzīgs? Noslēgumā es domāju, mēs varētu teikt, pirmkārt mums vajadzētu lepoties par to, ko mēs, un tas ir mēs sabiedrība institūcijas, ko mēs esam spējuši panākt līdz šim. Un ko mēs esam spējuši saglabāt. Mums tiešām vajag lepoties par to, ka mums tomēr ir tāda vecrīga. Ne visiem ir tāda vecrīga. Ne visiem ir tāds klusais centrs, ne visiem ir tāds vēsturiskais centrs. Mums tas ir. Un tur mums ir tas potenciāls. Mēs viņu esam labi saglabājuši. Un tagad nākamais izaicinājums ir, kā mēs viņu tagad nākamos 10, 20, 50 gadus uzturēsim, attīstīsim, pielāgosim, lai centrs un vecrīga turpin būt, dzīvot spējīgi. Jā, es paturpināšu mani tādu pat noc, jo jā, nobeigumā gribētu pateikt to, ka jā, mēs visi varam lepoties to, ko mēs daram, un manuprāt, kopā saliekot galvas un strādājot kopā uzņēmējiem ar pašvaldību un ar valsti kopumā un jau ar lielāku tādu Eiropas Savienības saimi, kas arī mums kaut ko var pateikt priekšā, mēs varam šo te potenciālu apgūt, bet nu, ir vienkārši nevajag aizmirst to, ka ne kaudzīt ar uzņēmējiem var veikt kādu revolūciju, ne pašvaldība pati, mums ir jāstrādā kopā un tad mums būs rezultāti savādāk. Atrodoties grāvi dažādās pusēs, nu, mēs to vidusceļu neatradīsim un rezultāts nebūs. Bet, manuprāt, virziens ir pareizais un kopumā mēs to noteikti spētu paveikt. Es skatos uz to Rīga tā kā pusē tukšo, ja pusē pilnu ūdens glāzi, ne tā ūdens ir līdz pusē, un tad tas ir jautājums, kā mēs uz viņu skatāmies, vai viņu pa pusē tukša, vai viņu pa pusē pilna. Un es gribētu, ka mēs kaut kā sākam uz to pilsētu skatīties, ka viņa ir pa pusē pilna, kad patiesībā ir tā lieta, kad mēs viņu varam pilsētu piepildīt,
un ar to savu aktivitāti. Protams, tas, kā jau minēts, tas nevar būt tikai tāda, tikai viena puse to izdara. Es domāju, tas ir mums tas, nu, pilsēta ir tas cilvēku sabiedrības kopums, un es domāju, tas būs mūsu kopdarbs viņu padarīt dzīvi interesantu, un es domāju, tieši ja mēs ar tādu domu un tādu domāšanas veidu tam pieejam, mēs varam jebkādiem izaicinājumiem tikt cauri, arī pilsētas iedzīvotājs skaits sāks pieaugt. Ja cilvēki redzēs to, ka tur būs vairāk nekā ir tagad, es domāju, ja mēs dabūnam to pozitīvo dinamiku, tad viss notiks. Paldies jums visiem par šīs dienas diskusiju, par jūsu laiku, par jūsu pārdomām un ieteikumiem. Tad, Pēteri, uz jūsu pēdējās nots, tad lejam to glāzi pilnu un svinam Baltijas reģiona galvaspilsētas atzimšanu. Paldies!